Pie mums šodien Salacgrīvā ieradās ciemos aktieris, cilvēks, kas mīl futbolu, un jaunais Latvijas nacionālās izlases spēlētājs Andris Bulis. Pastāsti, kā tev patīk? Tu šeit neesi tik ilgi, bet kā tu jūties, kamēr tu esi bijis pagaidām šeit jau? Pirmkārt, man ir liels prieks un tāds gods pārstāvēt futbola dienas, būt kā vienam no labas gribas vēstnešiem, ja mēs tā drīkstam teikt. Tas, ka pirmais izgājiens man būs manā dzimtajā Salacgrīvā futbola laukumā, kur es visu mūžu vēlējos nospēlēt futbolu, vismaz vienu spēli, un man nekad tas nav izdevies, jo nes kāpēc vienmēr ir bijuši tautsdejas vai basketbols. Bet, to mēs tagad neteiksim, bet uzreiz man ir iespēja spēlēt ar bijušiem izlases spēlētājiem, ar brīnišķīgiem vecākiem. Es domāju, ka tas ir labs sākums, un es ceru, ka tā arī mēs turpināsim. Kā vispār bija fiziski? Nebija tā grūti, jo tomēr, ikdienā es nezinu, daudz spēlēt futbolu, sanāk ikdienā spēlēt? Vismaz reizi, maksimums 2 reizes nedēļā es cenšos aiziet uzspēlēt. Es uzspēlēt, bet spēlēt. Bet vai grūti bija? Nē, kā? Rīt būs grūti. Rīt vienmēr ir grūti. Runājot par to, kā tu teici, ka tu pirmo reizi pats šeit beidzot spēlēji futbolu, vai nebija vēlme izsist to goliņu, padarīt to vienkārši īpašu, par īpašu dienu, par sarkano datumu nākamgad? Iespējas bija. Un, mēs zinām, ka nav 100% vārtu gūšana iespēja. Iedevu vienu rezultatīvu piespēli, tā kā arī tās tagad skaita. Un 2 reizes pieskāros netīšām un bumbu iegāja no citas spēlētāja vārtos, tā kā arī tur es piedalījos. Bet šeit jau galvenais, manuprāt, nebija gūt vārtus. Svarīgākais bija šis process un es teikšu, spēles kvalitāte. Un rezultāts neatspoguļo spēles gaitu. Bija ļoti interesanti. Bet ja mēs runājam par iespēju spēlēt vecākiem pret treneriem, tad, ja man ir iespēja te izteikties, tad tā kā es esmu aktieris, pārstāvu mākslas pusi, tad es vienmēr esmu uzskatījis, ka kultūra sākās mājās pie galda. Jebkurā ģimenē kultūra pie galda, līdzīgi, es domāju, arī sportu ir. Ja vecāki ir sportiski, ja vecāki stāsta par sportu, interesē, ieintriģē, tad arī tas neatkarīgs zēns vai meitene nebūs tāds antisportists. Viņš būs labs fans vai būs labs spēlētājs. Un šeit skatoties, kā jaunieši izdomā saukļus saviem treneriem, vecākiem, es domāju, ka tā ir tāda lieliska iespēja šeit pat Latvijā, labos apstākļos, pabūt kopā ar ģimeni. Vecākiem parādīt, ka viņi nav tikai tie, kuri malā māca, kā jāspēlē. Liels prieks, ka federācija vismaz šādā veidā liek jauniešiem būt kopā ar vecākiem, jo mēs zinām, cik grūti ikdienas laikā skrejienā, kad mēs šur tur skrienam, atrast laiku ar jauniešiem, ar bērniem kopā uzspēlēt futbolu. Te mēs esam. Futbola dienas Salacgrīvā.